Re, viss ēters ir te! Dundagā ir vecākā un lielākā pils visā Ziemeļkurzemē. Tā arī piederēja Ostendzakenu dzimtai un vēsturiskajās atmiņās rakstīts, ka savulaik pilī bija daudz gobelēnu. Lai gan pēc atjaunošanas pils iekšpusē ir jūgendstila vaipsti, pati ēka ir ar viduslaiku auru. Tāpēc arī šodien divu mākslinieču gobelēni Dundagas pilī piestāv ļoti. Mākslas darbi ir ļoti augstvērtīgi. Ļoti kvalitatīvi un iedvesmojoši, bet vēl, ja iepazīstas ar mākslinieču dzīves stāstu, tad tas, es domāju, ir ļoti motivējoši, lai dotu spēku dzīvot šajā grūtajā pandēmijas laikā. Izstādes centrālais darbs ir Rozā raķete, un mākslas zinātniece Ieva Kalniņa arī abas māsas salīdzina ar raķetēm. Pirms radošās brīvības posma vecākā māsa Zenta Logina aizvadīja 10 ciešanu gadus, tāpēc šķiet, ka pēc tā tekstilmākslā viņa radīja brīnumus. Kad mēs uz šiem darbiem skatāmies, mēs jau vairs neredzam nekādu ciešanu, mēs vienkārši redzam vienkārši fantastisku mākslinieču piepildījumu, to šo te radošo spēju piepildījumu. Tas, man liekas, ir nenormāli iedvesmojoši. Parasti par autoru tiek uzskatīts tas, kurš rāda mākslas darba skici. Šajā gadījumā tā bija Zenta Logina, kuras skiču maketi jau paši izskatās kā mākslas darbi. Tehniski pēc tam to īstenoja māsa Elīze Attāra. Tomēr izstādes kuratori uzskata, ka arī viņa ir uzskatāma par līdzautori. Jo Elīze ir pati meklējusi šos te materiālus dzīves, pati viņas krāsojusi, piedzinusi, kā žargonā saka, piedzinusi toņus līdz vajadzīgajiem. Tad tikai ir sekojuši šis naušanas process. Ja. Līdz ar to tas viņas ieguldījums tomēr ir vairāk nekā tikai tehniska realizācija. Divās nelielās istabās dzīves laikā māsām tapuši 62 gobelēni. Stēlēm tie bija par lielu, tāpēc tie veidoti no nelieliem gabaliem, ko pamanīt var vien zinātājs. Trešdaļa no visiem darbiem šobrīd no Zuzānu kolekcijas atceļojuši uz Dundagas pili un būs apskatāmi 3 mēnešus. Lai vairāk cilvēki var redzēt un lai apstākļi mazāk ietekmē norisi. Zentē Loginai skiču bija tik daudz, ka Elīze vēl vairākus gadus pēc māsas nāves varēja aust gobelēnus. Zentē veltītajā personālistādē cilvēki gaidīja rindā, bet māsas vārds pie autoriem neparādījās. Šobrīd Rozā raķite Dundagas pilī veltīta abām. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.